Rēzeknes pilsētā jau par tradīciju kļuvis gadu rudenī sveikt pārus, kas laulību aizvadījuši 50 un pat 60 gadus. Šogad kopā tika apsveikti 12 zelta un dimanta pāri. Savus laba vēlējumus nodot viņiem bija ieradušies arī Rēzeknes dzimtsarakstu nodaļas vadītāja Inese Upeniece, 12. Saeimas deputāts Ivans Ribakovs, kā arī pilsētas domes priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs, kurš savā uzrunā akcentēja, ka stipra ģimene ir pamatu pamats. Reize mēs aizdomājamies par to, kas ir laime un kā tā izpaužas. Skatoties šodien uz jums, atbildē uz šo jautājumu ir acīmredzamā. Tā ir laime. Laime mīlēt, saprast vienam otru, būt vajadzīgam saviem mīļajiem un tuviniekiem, pusgadsimta garumā un ilgāk. Gribu jums teikt, ka jūs esat arī bagātākie cilvēki pasaulē. Jo jums ir uzticīgas otras pusītes, draudzīgas ģimenes, zelta sirds, brīnišķīgi bērni, mazbērni, bet daudziem jau arī mazbērni. Nu jau vairākus gadus par sumināšanas vietu ir kļuvusi Latgales vēstniecība Gors. Svētkos īpašu noskaņu radīja jaunības dienu fotogrāfijas, tā laika filmu fragmenti un atmiņu stāsti, apsveikumi no draugiem un ģimenes locekļiem, kā arī koncerts. Katram no pāriem ir savs ilgās kopdzīves noslēpums, tomēr viņi ir vienisprātis, ka laimīgās attiecībās svarīgas ir ne tikai apusējas simpātijas, bet arī savstarpējā cieņa un spēja uzklausīt vienam otru. Jo vairāk smaidīt, paļauties vienam uz otru, un tad būs viss labi. To, ka mēs Dieva priekšā teicām mīlēt vienam otru, gan bēdās, gan priekos, un tas, kas ir dots, tas ir jāpilda. Un es esmu ļoti priecīga, ka man ir gadījies tik tiešām tāds saprotošs un mīlos vīrs, un ļoti paklausīgi un labi bērni, kuri mūsus tagad jau vecumdienās atbalsta. У меня секрета такого особенного нету. Man tāda īpaša noslēpuma nav, bet zinu, ka bez mīlestības dzīvot iespējams nav. Tā ir mūsu ilgās kopdzīves pamatā. Нашей долголетней жизни. Не только без любви, но и без уважения. Ne tikai bez mīlestības, bet arī savstarpējas cieņas noteikti jāciena vienam otru. Gadās visādi, kad gribas arī palamāties, bet vajag paciest. Но надо терпеть. Да. Надо терпеть, потому что... И своим вторым крылом. Piekrītu pilnībā. Viņa ir mans otrais spārns. Aizkustinošās ceremonijas noslēgumā kungi gluži kā jaunībā aicināja savas dāmas uz valsi, apliecinot, ka mīlestība ir vērtība, kas vies cauri gadsimtiem.